Re! Viss ēters ir te! Valsts policija sākusi kriminālu procesu par Saeimā jaunievēlētās deputātes Glorijas Grevcovas iespējamu melošanu Centrālajai vēlēšanu komisijai par savu darba vietu. No partijas Stabilitāte ievēlētā deputāte CVK iepriekš norādīja, ka strādā kokapstrādes uzņēmumā Sijā Dolo amatā, kas nemaz neeksistē. Uzņēmuma pārstāvi TV3 ziņām skaidroja, ka Grevcova strādājusi kompānijā no 2013. Līdz 2014. Gadam, un viņa ieņēmusi palīgu strādnieci samatu, nevis bijusi padomniece, kā to norādījusi CVK pirms Saeimas vēlēšanām. Var apstiprināt, ka valsts policija šajā gadījumā sākus kriminālu procesu pēc krimināla likuma 272. Panta par nepatiesu ziņu sniegšanu valsts institūcijai. Policija šī ziņas uzsāka vērtēt līdz ar to publisku izskanēšanu, un tagad šo informāciju varēs pārbaudīt ar kriminālu procesu līdzekļiem un metodēm. Un var piebilst, ka valsts policija vērtēs visu informāciju, ko persona ir iesniegusi Centrālajai vēlēšanu komisijai par sevi. Grevcova iespējams mēlojas arī par savu izglītību. Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija aģentūrai Leita apstiprināja, ka Grevcovas vārds neesot atrodams ne absolventu, ne studentu sarakstā. CVK Grevcova sniegusi informāciju, ka 2013. Gadā ieguvusi augstāko izglītību LSPA pedagogu speciālitā.